Sveicināti Čakliņa un Pēters sarunās. Šodien mēs esam aicinājuši ciemos pie mums hokeja komandu Bauska, kur kopā ar Tērvetu spēlē ZHL līgā. Un tad mēs uzzināsim no viņiem vairāk, kā visi par, gan par komandu, gan par ZHL. Varbūt, jā. Nē, noteikti. Šodien pie mums ciemos ir Kalvis Bernāds. Jā. Un Artis Ticmani, kurš ir Arta bijušais basketbola. Nu jā, varētu teikt komandu pieredzē. Futbola arī sanāca paspēlēt. Nu, puiši, pastāstiet, kā sanāca tā, kā izveidojās vispār hokeja komandu balsts? Nopietni vai nopietni? Nē, nu, tā. Nu, principā tā, kad Bauskā hokeja spēlē diezgan daudz cilvēku, un jau no senajiem laikiem jau bija tā, ka pa rajonu čempionātu notikās, ka viens pagrasts pret otru un tā tālāk un tālāk. Nu, tā uzcēla Jelgavā hauli, tā, protams, ka sagribēja visus lidot un braukt. Savācās, apzvanījās, tā arī sāk spēlēt. Un tad tam arī bija spēlējā, kādā dīķi, hokeja vai vēl kaut kā? Nu, jā, kā ir visiem. Droši, kas tu bija jautājumi pa dīķi, jā? Nu jā, vai bija? Nu, dīķi jau visi, laikam, laiduši startu. Paspījos jūsu mājas lapā, tās intervijas, kad divas. Un tas stāsts jau man taisa, ka visiem tur var teikt, ka vienās. Tur pat nav jēgas stāstīt, tas apmēram tas 15 gadu atpakaļ. Tas ir ļoti rats izņēmums, ka komandā ir kāds, kas bērnībā ir aizgājis kaut kādu sporta skolu vai vēl kaut kādu. Nu, saistībā hokeja. Nu jā, saistībā, kam ir bija kāds treneris. Nu jā. Tiem jau parasti vajadzētu būt kaut kur citur līmeni augstāk. Nu, tur jau ir tā, ka tu vari arī cerasties, bet varu nesakrist zvaigi. Tu nepareizi sportavējs vienkārši. Nē, nu, piemēram, Kimam, Lauriem Kimam, viņam bija tā, ka viņš bija pusgadu laikam vecāks. Par to vecumu, kad varēja iekļūt tīklus, tu aiziet tālāk, viņam tīri pusgadu. Visu medu paņēma? Nu, bet, protams, kur? Nē, tu. Tu taču Es arī un kā sanāca tā, kaut kā sagāja 2-3 cilvēki, kas veidoja komandu, vai tas bija kaut kāds vairāk, vai jums, piemēram, bārā tusējā? Nu, tur bija tā, ka, apmēram, vēl arī bija tā, ka daži vēl kādu laiciņu bija, kas braukāja uz Rīgas sporta pilvā. Kaut kur spēlēja, kaut kur bija. Nebija tā, ka galīgi bija zudus uz hokeja Bauskā, nu tā. Lielam jau kaut kur vēl braukāja daži puiši. Un, tad... Nu, vairāk vai mazāk viens otrs pilsēt maz, viens otrs pazīst, sazvanījās. Viss, kam no formas, kam jāpiepērk, kam jau bija un tā. Tā arī sākās. Tas savais tāsts jau, kam ir slīdes tikai... Nu, bija jau sākums jau, jā. Nu, viņš ļotākais jau, pirmais jau arī, kad formu dabūt. Nu, sakrāt to naudu, kaut kāds naudas ieguldījums prasa. Tiem, kas tur pie pašiem savas, nu, tādi viņi noteikti spēlē. Tas pirmais jau atspēlējums, tā kā man bija es ar no nulis visu, reiz vienā reizē aizbils nopirku, gulainē pie jūras. Tā arī bija. Ar bumbiņu nenācās spēlēt, vai? Bumbiņu diezgan paspēlējā, tikai sportzālē. Forbola. Arī tā, tas bija paralēli vai... Nē, vien brīd arī bija paralēli. Man bija stipri pirma formā. Es jau kaut kuķi spēlēju, tas sastais varētu būt 7. Gads. Ja Bauskas ir... Nu jā, tu viņš ir vēlāk. Es tūkst tam formāls spēlē. Tā, piemēram, spēlē bombiņu palīdz... Trausē. Kā līdz notiek trausē. Tad pavisam citādāk tehnika jau ir smagi. Nē, traukā, tāpēc, kad nu, jā, tieši tas smagums tieši arī un viegums. Bumbiņi ir viegli, ko viņi, piemēram, pīrot viedās bumbiņas, ja tad to šaibu nevar normāli. Un nu, par otru, pēc šaibas ir to... Nē, pat drīzāk tā, ka pēc šaibas ar bumbiņu ir labāk. Nu, jā, kā. Es otrāk. Jā. Nu, bet es lidošu neviens nevienu. Tā es lidošu. Nē. Mums komandā... Jā, padomā. Es mums nezinu. Bet sludošana ir viens no tiem svarīgākajiem elementiem hokejā. Tādā līmenī, kā mēs spēlējam, mēs domāju, ka... Nu, ir, tā jau nav. Nu, nav. Diezgan jau svarīgi. Svarīgs viņš ir. Bet, nu,
Es uzskatu, ka mēs spēlējam savu priekšmetu, nevis kaut kā. Es spēlēju tikai divi priekš sevis, apaudīju laiku, lai nav jāsaiž mājās trodos jāskatās. Tāpēc jau skaties, ne? Nu, tas ir skaidrs, bet nu, otrdienās un brīvdienās viss ir 100 punktus pakaļ. To arī reiķinās, visi ģimši to reiķinās, un to arī viss ir mierīgi sadzīvot. Tas, kur izbraukā, tur tas viss ir mīzes, ja gribās, tad var to darīt un braukt spēlēt. Nezinu, ja balstā uzcelt iespējams, ka varbūt, nu, braukt, varbūt tāpat. Droši vien, kad ir daudz spēlēt, tad ir jau... Zaklā, gan jau, jā. Nu, Balskā daudz netrūk, kad būtu uzcēluši. Par divas reizes bija tāda iespēja Balskā uzcelt. Pirmā reize bija tas, kas sākās 90. gadi, un tad nopirka viss, bet bija pat vieta paredzēta atvēlēta, lai varētu celt. Nu, tā reize bija kaut kad pārgads atpakaļ. Bet sešs, kad Litmanu kungs tā kā piedāvāja, laikam, Balskā, bet Balskas uzņēmēja, tā kā viss nebija gatava, laikam. Tad Balskā varētu loģis skolu uzcelt un neskatītu pieņemas iespējas, bet arī neuzcelt. Tas bija tas laiks, kad visu, tas manas tā kā obligāti. Nu, tā kā jā. Uzmanto. Tāpēc nebūtu bija slikti. Protams, jā. Ja, piemēram, Baltkrievijā Lukašenko pateica samal 26 paules milzīmes, tagad neviens nevar viņus uzturēt, jo visi paļiem turētu tikai... Tāpēc aizskrauko, man tas tā ir cieta laikam, jā? Kad tur aizskrauko darā. Es vienu brīdi arī pabraukājām uz aiztrauku Balsas komandu. Balsas komanda arī vienu brīdi, kad divas sezonas, laikam arī mēs nospēlējām Naklā Rīgā arī paralēlā Balsas zaklā. Un tas bija tās laikam brīdis, kad komanda bija vislabākā tādā sportiskā formā, kur bija tās sanāca biežākie lēdi. Un vislabāk, visu komandu labāk spēlējām. Bet tā braukāšana nesagādē tādu baigos sarežģījumu, tomēr ir dišku pakratīties. Tur... Interesanti. Tas skaidrs. Brauc visi pusā, zirbojās. Nu. Ļoti jautri, man liekas. Reizi vai divas nedēļā tūsēši tāds pūši. Tieši tā, tieši tā. Kad tās jaunības rodaļas jau ir apnikušās, vai jau gribas kaut kādas pilgušas. Vīrus arī. Jūs vajadzēja nākt ar kameru, ka mums ir ģepi, ka tad jūs redzētu Balskas komandu. Vai šito sestdienu varējāt ierasties uz... Balskā bija rajona čempionāts uz Dīķi, šito sestdienu, jā. Tā kā bija baigi jautri un tas tam, protams, afterpārtī tā pienākās. Un tad būtu ar visu kameru, tad būtu noteikti daudz ko interesanti. Ko parādīja pa Balskas komandu? Daudz komandu piedalījās? 16. Viena neatbrauc. Jā, nu vēl, laikam 15 bija. 15 bija. Tur apmēram 10 cilvēki. Nē, tur bija... 4 uz 4, bet... Bet tāpat tās mums bija, kad 3 cilvēki uz mājās. Mēs bijām arī 7. Tā, nu? Mēs apmēram. Mūsu komanda, cik sanāca, mēs uztaisījām jūs, mēs, Oļeks. Nu, mūsu komanda sanāca, nu, Polskas komanda bija kāda nukša tās, kas mēs spēlējām. Uz atklā sanāca 3 komandas. Tāpēc daudz, principā, priekš balvā. Vēl jau ir karāts un līdzāltas spēlē, tiem jau arī bija savas. Tiem arī bija. Tā bez hokeja treniņa, piemēram, arī fiziskais treniņš Balskā jau notiek. Katram savas mājās būtībā. Individuāli, jā. Nu, kāds kaut ko vēl dara, nu, kāds nedara. Nu, kāds nedara neko, tikai vēda ar pie televizora audē. Bet vairāk tomēr gribas to lādi, jā. Nu jā, protams. Lādi ir pamazs notāt šodien. Nu, kā kuram, jā, diezgan daudz sanāk paslidot. Es vēl šobrīd vēl citur paslidot. Nē, es būtu ar mieru, ir treniņa. Tādā režīmā kādā iepuši būs, ja ir iekrīt sazienā spēlēt iekrīt. Jā. Nu, trīs reizes vai nedēļā tas būtu kaut kādā. Tas būtu tiešām. Bet nu labprāt, jau, protams, studot katru dienu. Jot iespēju tu katru dienu studot. Jo tā Latvijas kāla tagad pietiekam noslogot ar sportu, jo īpaši vietas. Nē, mums, tas ir jau mums arī tāds, kam tā braukāšana būtu komandā. Es sāku, es esmu sadzīvot, un tā reiķinās un viss. Kuram? Kad ne? Mums ir tīri cilvēki, kas cita mēs varam braukt. Juri? Ne tika. Tā arī ir. 12. mājās, kas nav... Nu, tas dēļ laika drīzāk. Nu, cilvēks ir tā, ka mums lētāks uz ledus
arī tas laiks paņemts ir diezgan pavēl 9.30, jā, un līdz ar to ir kāds, kas, nu, jā, nu, var saprast, ka 12, principā, mājās, un tāpat to neaizmirst, un tā tālāk, viņš man bija jāsties. Nu, ir. Bet vienalga, bet ir šāds un brauc. Skat, ka brauc. Brauc. Tā spēlē klibēšana ir lielāka. Nu, bet patlums teikt. Kā man darbāja viens, viņš kungs par visu. Viss viņam nepatīk, ka viņš dara, izdara visu. Katrā komandā sāks tāds ir. Mums arī noteikti tāds. Pastāstiet man jau varbūt par savu viedokli vispār par Zātavu, par Zemgales amatieru hokeju līgu. Kā jūs vērtējat? Nu, pirmāju... Es pat varu salīdzināt, man ir visu spēlēju Rīgā. UHL, tā man ir iespēja salīdzināt. Nu, abās līgās ir, katrā ir savu plusu, savu mīnusu, ja? Pa lielam. Te ir vairāk tāds jau tās komandas vairāk pazīstamākas, jau viens otru jau vairāk pazīst. Un līdz ar to tas tā hokeja spēlēšana bišķiņ tāda, nu, maigāk ir. Rīgā diezgan spēcīgi rupja, tāpēc, ka svešs ir daži labs, ka atnāk, nu, izālēties, jā, viņam turbūt darbā kaut kas neiet, vēl kaut kas, un tāds nāk izlādēties, jā, un tad darbās kādu nozīmes. Nu, tāda lielākā. Kā jums sākās, vai Zātlām ir kaut kādu, piemēram, attīstības perspektīvu, vai viņam, teiksim, tā stagnējas tādu? Nu, ir, es domāju, jo pirmā kārtām jau vajadzētu sākt, nu, visnībā sapumu aizmēt, tāpēc, kā tā, pirms treniņu, un kaut kādu vispanā. Attīstības iespēja jau būtu tāda, ka vajadzētu sakārtot mājaslapu, un tas prieks īstenībā par tēru komandu, kad ir tā lieta, nu, kaut kādā jau kaut kas notiek, jā, un kad vēl kādas spēļu atpoguļojums ir un tā tālāk, tas ir interesanti pastīkums, jā, nu, tas savukārt UHL ir ļoti labi sakārtot, nu, salīdzinās labi, pat nofilmētas spēles, un kad tā var pastīkties, panelizēt komandu, tas jau, nu, ļoti daudz, tas ir viens attīstības virziens, ko vajadzētu, nu, pus. Man liekas, ka vajadzētu, nu, pietrūkt tādā Bauskalnā, vēl kaut kur tā, ka tiešām pa to Zemgali varētu ar tādiem izbraukumiem uz arī citām kalniem pabraukāt. Tas ir interesanti. Jā, Tulkums, jā, Agava būs Bauska, jā, nu tas būtu tāds attīstības, tāds vīzija, kas vajadzētu. Principā, ja to tā, nu, mērķiecīgi garā, ok, skaits, tas nenotiks vienā dienā. Bet, nu, darīt, principā, varētu gaidīt uz atlā jaunu komandu. Šogad jau ir kaut kādas pāris parādīs no samas. Radiatoru? Mārta, jā. Kas vēl būtu jauni? Mērģi. No, mērģi, pamērģi. Radiatoru mērģi. Nu, kā, es nezinu, zini, kas visvairāk? Jo vairāk komandas, jo lielāk interesi. Vēl man liekas, ka to turnīra norisi varētu. Tāds pats kā pagājušajā izkārtojums, tāds būtu labāks. Nu, man liekas, ka tas būtu interesantāk. Kā tas izspēlē pats, un tad tu redzi, kas, kur tu esi. Kā, nu, mēs jau spriedām, ka Maruta ir kā spēlē labi, viņiem nebija nekāda šansa tik daudz tā, kas būs pirmo to grupu. Tur tādas nocīkumiņi, bet pašā grupu katrs izspēlē katru. Un tad varētu starpēc sadarīt tās pirmās sešas, otrās sešas, trešās. Nu, tādā arī. Tas būtu, nu, man kā liekas, nezinu. Nu, jā, protams, ka komandas jau vairāk, jau labāk. Kā labi tieši aizskāju vienu no tām tēmām, kas ir vienu no atskriest tā kā uz aklā, uz kā tēmu tā noteikti. Jo šī izspēles formula ir tieši, nu, teicam tā, burtiski ar tā visu sezonu, sešas komandas viena ar otru. Nu, tā arī sanāk. Bezmājās, jā. Pirmkārt, tas nedod kaut kādu attīstības iespēju, nu, tam, kuras ir švakāks. Jo viņām spēlējot, nu, nopietnā, nu, kaut kā pavilkties. Nu, jā. Gribas kaut kā samērīt savus poļus, bet mums vienam tā sadalīt visu. Pēc smagu kategorijas, katrs vārās savā. Nu, jā, bet redziet, atkal tur otrs plus mīnus, nu. Labi, to vienu izspēlu var taisīt, tad arī ar vājākām komandām, bet, piemēram, tā, kad spēlēt trīs reizes, nu, ar kādu trīs reizes, tas ir garām, jo. Es saku, tas pagājušā gada modelis, tas bija forši.
bija arī traumatisks īstenībā pret savu vājāko komandu spēlēt arī ļoti traumatiski, tāpēc, kad nu, viņš tev nevar noķert, un tā viņš to nūļu tev kaļ, ja? Ja viņš tev raisniet, tad nūļu, tad viņš tev sīt, ja? Nu, un tad tas arī vairs nav īsti kaut kas, nu, tas nav vajadzīgs. Tāda diskusija, teorija diskusija ar šī jautājumi jābūt atvērtējis uz nākotu sezonu. Jā, tas tur jābūt. Tas mums vajag sapu, pataisīt sapu. Nē, man šeit patikās nodošu vienu rīķi. Nu, katru, lai tad viņiem arī vienreiz izspēlē, tad tā tālāk. Pēc tam, pēc spēku samērā, tad arī salikts. Tas būtu ideāli. Skaidrs, tā arī sanāk atreiz, ka mēs spēlējam visu sezonu tikai ar sešu komandu skatās. Un kas varbūt vēl, nezinu, tas laikam nav reāli, protams, tas ir tā kā, nu, bet varētu ierobežot bišķiņ arī jaunu spēlētāju, respektīvi, nu, netiek daudz, varbūt kaut kādā, nu, kreņci pat tādiem, kam ir, piemēram, kaut kādiem 18 gadi, 20, jā, un nav nekas pēcībā spēlē, nu, viss ir okei, okay, jā, bet tieši vien ir, tādī vecumā vēl, nu, tur īsti vēl nav visu mājās, jā, un viņam vēl nesāp, jā, ka viņam, viņš dabūt priecieni, viņam nesāp, jā. Tiem, kam ir pār 30, jau katrs trieciens var beigties ar kaut kādu plecu, kaut kādu muskuļu plīsumu vai saites vai vēl kaut kas vai celiņu vai vēl kaut kas. Katrs tas trieciens ir bīstams, ja pēc 18 gados jau var pieeļu to šmurdu vēl daudz ir kā griviņam nesākt. Viņam arī viss nenotiek to lielu. Tas būtu labi kaut kā, nu, plēķinu jau tas nav iespējams. Ierodas to nereāli tas vien. Tas būtu, nu, es pat nedomāju arī tādu, kas ir ar... kas tur iemācījies kaut kā pašplūsmā kaut kur, bet nu tāds, kas jau varbūt, jā, kas jau ir, nu, viss pats viņš gadus notrenējies jau, jā, jau kārtām viņš ļoti labi slīdī, viņš viss teikt tehnika ir labi, jā, bet te pašā vērtā, nu, nepadomā, jā, kāds seks var būt, ka kaut kādā tur ir borta vēl kaut kur, jā, nu, ar galvu skrien, tāpat kā kaulis, mēs te tādā skrien. Jo teorētiski jau tagad to jauno spēlētāju varētu būt krietni vairāk, jo tā sporta šūtas klausa ražo spēlētājus, kuri, nu, neatradīs, visi viņi neatradīs. Tas gan jā. Kaut kur viņi netiek, jā. Labi, ka ir dievslīgi, vismaz viņi paņems lielu darbu. Nu, tad tur ir darbs iedmušķiem, lai bišķi, nu, iedomā, jo es personīgi pats spēlēju, it kā cenšot tīri hokeja spēlēt, bet tas ir līdz brīdiem, kad kāds pret maniem izdar kaut ko rūpi. Un tad, protams, kad nu, tad jau vairs man hokejs neinteresē, tad es... Nu, jā, nu tad jau sākās kaut kādā, tad, nu, ne hokejs. Jā, mēs atkal maigi pārgājām spēlēm, kur atkal tiesneši darbību šogad ļoti daudz, esmu dzirdējis, ļoti dažādas kritikas. Es nav, nav, tāpēc, kad... Kad jāsaprot, nē, tas ir viena lieta, bet arī jāsaprot, kad šitie tiesneši nav tāda līmeņa. Ja viņi būtu tāda līmeņa, tad viņi tiesātu kaut kur kā HL vai vēl kaut kur, jā. Nu, viņi ir tomēr, nu, zemāši pasaules. Nu, tad ir te uz laukumu, kur rēķinies saprot, ka ne visu tiesnesi redzēs, jā, ar to rēķinies. Un tāpēc varbūt izvēlēs panīgi attiecīgā situācijā spēlē tā, jo tu saproti, ka tiesnesi iespējams to neredzēs. Nu, tur tādā veidā. Tāpēc nu, nav jāgrīts un īpaši kritizēt. Nu, tur baigi kādu, nu, tur kādreiz, jā, bet arī kļūdās. Nu, tur tāpēc, kurš mums gadus, kurš šī līmeņa, tiesnes, šī normālā līmeņa, visi kārtībā. Tā kā mēs spēlējam tā arī tiešā. Sūtījis pārkvalifikācijas. Jā, iedomāju, ka mēs. Nu, varbūt, ka kādreiz kādam kremta nepatīk, ir dzirdēts, ka, piemēram, tās komandas spēlētājs piesākumē mūsu kaut kādu spēli ar kaut ko, kas varbūt izšķirās kaut kur, ja? Un tad varbūt bišķiņ aizdomājas, ka viņš varētu piešūt, nu, bišķiņ. Varbūt labi, jā. Jā, tiesnes nu, ir atkarīgs no tā naudas cilvēks. Bet man tur ir vienkārši jāteiksim tā vīrišķīgi, jāsakoš zodu un vienkārši... Nē, nu, labāk viņš rīkst, viņš skaļas. Tad nu tā var darīt somiņa, klusiņā. Kā visu saka, katru sestdienu vai svētdienu viņš pamost, tad es no rīta zinu, ka viņš ir pīļ. Ar to jārēķinās, tas var cirkties. Viņš šodien būs vairākas reizes. Vai jums gribētos, lai tavam spēlās tomēr apmeklēt krietni lielāku cilvēku?
vienmēr jau interesantā, kad ir pilnās tribīnas. Kādreiz vienu brīdu īstenībā arī kāds pārdzis cepatē bija diezgan daudz. Māra pie kādreiz, kad vēl Māra sanāca pielē, tad vien bija pazudusi. Viņas brauca diezgan daudz un kam vēl bija vairākam komandām, kam daudz. Un mums arī diezgan daudz brauca kādreiz līdz. Tagad tā kaut kā vairs ne, bet kādreiz bija kaut kā tā, ka bija diezgan. Pat ar taurēm brauca un tā. Tā ir bija tāds viens brīdis, tad jā, tiešām patu patu. Es skatāju, kā spēlētu. Jā, nu, skatās. Tā ir tikuši tukšāks tribūts, ne bišķi arī, bet viņas pār tukšāks. Jo, nu, kā man liekas, tā zākā jau arī tā samatījā hokeja līgas, viņas veido, teiksim, tā to tautisko hokeja kultūru. Viņa, visi saprot, ka viņas ir vēl prieku cilvēks. Visi to nesaprot. Nē, lielākā daļa. Bet viņiem ir bērni, kuri tiek vēsti pēc tam uz hokeju. Mēs teiksim, tiek veidos kaut kāds fundaments, bet tāds reāls hokeju atbalsts. Ja tas, kas sēž pie televizora, kā viņš ar hokeju atbalsts? Alīs rokās. Vienīgais, jā. Bet ja tā jau nerodās no jaunu spēlētā, no kaut kādā pozitīvā. Un līdz ar to tām mazām līgām ir diezgan svarīga lieta. Kam tā uzturēt tās kalnas, kuras jābūt. Budžets jau nevajag. Nu, pēc... Kā, darētu sasaistīt tos cilvēkus, tiem spēlētājiem, mēs vairāk vārtu spēlējam. Un viens, piemēram, no tādiem variantiem, kā bija... Vairāk bija sapakar, ir izveidot ZHL, Zaigas spēle. Tas bija ļoti labi pasākums. Man tādī bija jāpiedalās, bet man bija tādī brīdī ceļo krauna. No tribīnē noskatījot, bet nu jā, tādas varbūt, es domāju, ka vajadzētu rīkot. Un, bija kādreiz nākums Rīgā taisīja, arī bija ļoti labi, bija kapteiņi. Arī ļoti interesanti. Nevis tur Zaigas spēle, jā, tur ir labāk, bet tieši cenām kapteiņi. Pasādīt to tāds. Labi. Pirms kāds šaus, ko iesniegs tīk cilvēks, paskatīt to. Vēl viens punkts, ko man liekas, ka zināt mani, spēlēs laiku. Tagad būs diezgan muļķīgi. Tie divi reizi, tā minūte. Bet stūli, ka tas Es piedāvātu, ja man būtu iespējas, ka tu jāatājas 3.15, tīrais laiks, laiks ir 3 periodi, lai sanāk tā, ka ir. Tu nobalsi tādiem 70 gadīgiem, 17 kārtas? Nu, tas sanāk kopumā, jo tas sanāk tieši tas pats. Tas jau sanāks, ka mums spēles laikā tas sanāk tieši tas pats. Bet man liekas, ka tā ir, nu, prātīgāk. Tā vārts ir divreiz apmainīties. No otras puses periodas ir iespēja, kamēram, atspēlēties. Nu, tur var ieturēt pauzīti, vairāk. Bet tad mēs arī redzētu, kas ir kas. Kas ir kas, jā? Nu, kalos vēl jauns zika. Nē, nu? 70 gadīgajiem gribu trīs reizi apkārt apsildot un tad tikai domāt pa vārtiem. Piemēram, man kā skatītājiem arī gribētos vairāk to laiku. Nē, laika ziņā, jo mēs neko neiezinām. Mēs iedzinām tikai to, ka otrais soliņš ir man tā labajā pusē, man būtu ērtāk. Sliņķi. Tas tāds viens, nezinu. Tas to, lai lemīt. Bet vajag spēle noteikti. Kaut kā kā jā, protams, kaut vajadzētu, jā. Un tas ir, tad bija jātais kādā pareizā laikā, principā. Tur jāizdomā arī, kad tā spēle varētu notikt, jo, piemēram, mēs varam redzēt kļūdu, kāda bija tagad Rīgā, kad uztaisījām veterānu zvaigžu spēli, ja? Viņai bija jābūt pirms īstās zvaigžu spēles, tad būtu pilnas tribīnes, un tagad bija tādas zvaigžas, kas bija sabraukušas tribīnes tukšas, ja? Tas ir galīgi garām, tāpēc viņi ir cilvēks, zin kā, ai, nu, tad viņi tagad šiet uz to. Tas varētu, piemēram, pirms stiklīgs. Jā. Tas būtu Monarks. Jā, tas būtu, tas jau būtu tāds, kas jau var, kā varētu piesaistīt tos skatītājus, vai būtu apmākārt tās visas pasākumas. No skatītāji, jau vairāk skatītāji, principā, tas ir interesēt komandas sponsors, nu, kuriem ir sponsors, kuriem ir vismaz, nu, kaut kādā būs publiski. Jo, nu,
diezgan jā, nu, principā fināls jau paties diezgan fināls jau prasīs. Nu jā, nevar noliet, jā. Nevar noliet, jā. Mums, mums kādu brītiņu valstu domu arī atbalstīt, tad ir pišana te klusē. Vienam tā kā ne, bet, nu, to brītiņiem pie tāda iezīme, ka mūs piepalīdzēja arī. Jo, teiksim tā, tomēr jūs spēlēt hokeju, jūs nebūs potas un pauzes. Pēc hokejas mums vairāk astotekas ir. Gašīt balstu kādu vēl izdēt pa ceļiem uz mājām. Vai tērvets? Nu jā, tērvets ar gašīt, nu, nevar paliet. Labi, nu tad pēdējais jautājums, kā jau ir kurā intervijā, mums jau tās tradīcijas jautāja. Kādu jūs prognozējat vietu Bauskē šo sezonu? Kādu vietu jūs varētu iegūt? Mums jau nav citu variantu. Pirmā, jā. Tikai otrā. Tikai otrā. Otrā, nu, bet redzēs, kā būs. Tagad pagaidām viss tās interesanti, kad nekādās varētu būt nesaraukt. Vai jums šoreiz neprognozēšu, ka nevarētu līdz saprast. Ar cik vēl spēles varbūt? Mārķis kaut. Nav jau kurā arī īpaši arī pētīt, vienīgais, kad jūsu mājas vēl tā, bet citur arī tur nav. Ok, tad mēs pie otrās vietas pieturēsimies, tad beigās iztaisīsim kopas vilkumu. Pa prognozēm, jā? Nu jā, tas ir tikai, nu, tas ir vadīšu. Tērvetē noteikti kaut kādu lielu mērķi. Nu, ambīcijas ir uz pirmo vietu, nu, bet nu kā jau arī... Nu, bet spēcīgi arī tērvetes šiem gadiem arī pieaugusi, jā, tā pārzicot tikai kāda bija tērvete un tagad tad vēl. Tu visam tā, ka nevar salīdzināt, jā. Nu, liels iegums jau Dimo un Vovčiks, jā, kas ir viņa viena sezona arī pie mums nospēlē, mēs Rīgā spēlējam tikai pie Rīgas, laikam. Nu, tas ir tāds ļoti pils iegums, es domāju, arī pāriem spēlētājiem no viņiem to pamācīt. Bet tās ambīcijas jums arī palīdz līgai. Viņi, nu, te saka, viņi nav iesomnojusies. Kad komandi kaut ko grib panākt, viņi sāk, kaut kas notiek. Nu, teiksim, nav tā, ka kaut kā, nu, atbraukas atspēlēt. Ir kaut kāds atbraukas, ka es atbraukas. Ir kaut kāda papildes interesa. Un kāpēc arī tā mājas lapā? Jā, nu, tu pancis, tu varētu vēl tajai mājas ieteikumus, būt tajai mājas lapā, varbūt atsīst, tu pat sadaļ tiešām arī pat, nu, vai vēl pārējais, tā kā varbūt uzkarināt, respektīvi to loga virsū, arī tās pārējās lietas varbūt palīdzēt, bet cik te redz arī, nu, ar citām komandām vairāk, varbūt kaut kādu tur, nu, apskatiņu vai kaut ko, jā, tas būtu vai labi, jā. Tāda doma bija. Nu, viņi teiks, viņi pastāvā, kad, nu, saka, tā ir pirmā sezona, un viņi tādi testējumi un provēja. Bet ideja tāda, ka pirmkārt, tas ieguldījums, nu, teiksim, kā finansējums, viņš nav milzīgs. Bet viņš laikiet būtīgs, jā? Laikiet būtīgs, ok, tas būtu vēl tā, bet pirmkārt paliek atmiņai. Kopē počiņas atmiņai, kur bērniem parādīt kā tam dzīvēm. Otrs, tas tomēr piesaist cilvēks. Pagaidām nedaudz, nu, tas nekad nenotiek uz reizes. Lai tā būtu kaut kā dinamika, jo, nu, vienkārši, ka tu dari kaut ko dienu un tev nekas nemainās, nu, kaut kāds atmiņ, nu, kaut kādā pienāk dzīves. Bet, kad ir kaut kāda, kaut kāda maza šestība uz priekšu, kad redzi kaut kādu zivu mērķīt kaut kādu, viņš varētu būt tā, varētu būt citā, tad ir interesanti kaut ko tā arī izdarīt. Nu, ceram uz jūs arī palīdzību atbalstu. Kā mēs varētu palīdzēt? Nu, katrājās komentāriem neatteikties no intervijām. Nē, kā Atim teica uzreiz, ka man nav problēmas atbalstu. Es tik nezināju, es vienu braukšu vai vairāk, mēs braucam, mēs par kooperējamies, un šoreiz mēs divi tā sanāca, ka braucam divi tā, bet pie divi tā dienu. Ok, paldies puiši par interviju. Domāju, ka skatītājiem būs interesanti. Gan jau vēl tiksim. Citreiz vēl pazirgosimies. Iespējams, ieiešu arī pie jums. Otro, jā. Ar alus kārtu. Tu esi varētu sarunāt, jā. Kad esi tāds labs tiešām noskaņojums, ja kamera pa rokai līdzi. Kamera ir viena. Ā, jā?
tad mēs varam tā arī sapnāt. Pēc uzvārts. Pēc zaudējiem, jā. Pēc zaudējiem laikam nevam. Labi. Labi. Paldies. Paldies. Čepuņiši tur paldies.